Re, viss ēters ir te! Lāčplēša dienas gaidās jau šodien pie brīvības pieminekļa izritināti valsts karogi, taču pavisam īpaša ir vieta, kur tie plīvo aiz pieminekļa tieši tajā vietā, kur karogu masti bija izvietot arī 1935. Gadā, kad piemineklis tika atklāts. Kopā ar brīvības pieminekļa izgaismošanas fondu šo ideju atjaunoja un realizēja atvaļinātais jūras spēku flotiles admirālis Andrejs Mēžmalis. Un karoga izritināšanā klāt bija Anda Boša. 18. Novembrī pirms 86 gadiem pie brīvības pieminekļa plīvoja valsts karoga trīs vietās. Pieminekļa abās pusēs un aiz tā paralēli Raiņa bulvārim. Tagad vēsturiskajā vietā atgriezušies četri karogu masti. Mēs ļoti ilgi meklējām, vai vispār kādu variantu. Jūs atcerieties, kādreiz bija uzlikt karoga pieminekli šeit laukumā un nebija labi. Tie karoga pieminekli nesadzīvoja. Ja? Šī vieta bija vienkāršāka, tur grūtāk bija tos pamats iztaisīt komunikāciju dēļ, bet viņi kaut kā loģiski tur iederās. Ja? Atviļinātais jūras spēku flotiles admirālis Andrejs Mēžmalis ideju par karogu izvietošanu to vēsturiskajā vietā lolo jau četrus gadus un beidzot atrada dzirdīgas ausis brīvības pieminekļa izgaismošanas fondā. Viņš arī cer, ka karogi atgriezīsies pieminekļa priekšpusē vai sānos, gluži kā 1935. Gadā. Tas nākošais solis, vai mēs spēsim atrast karogas vietas otrā pusē pieminekļam, kur arī bija atklāšanas pasākumā. Tas būs lēns process, jo mēs nedrīkstam kļūdīties. Izrakt bedri ir viegli, bet mēs nedrīkstam kļūdīties ar to, kā tas izskatīsies ja, un kā tas harmonizēsies ar pašu piemineklu. Katram Latvijas pilsonim ir pienākums aizstāvēt Latvijas vēsturi, atjaunot to, kas ir nojaukts, un lai arī bērni, jaunatne, visi, kas ir dzīvo Latvijā, lai redz, kad šeit pie brīvības pieminekļa ir karogi, kā tie vienmēr ir bijuši. Un jau pēc nedēļas tieši Latvijas dzimšanas dienā jaunā mirdzumā izgaismosies arī pats brīvības piemineklis. Noslēgsies pieminekļa izgaismošanas projekts, kurā savu lielāku vai mazāku ziedojumu snieguši tūkstošiem dažādu nacionalitāšu Latvijas cilvēki un mūsu valsts patrioti visā pasaulē. Brīvības tēls būs gaišs un labi redzams arī pret tumšajām rudens debesīm. Anda Boša, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.